atradusies. Vēs pārliecinoši vinnēja Liepājas komandu. Ar mani šodien šīs dienas varonis, var teikt, F komandā, tev 18 punktu Marks Meijers. Kā tu vērtē šodien sniegumu? Kā mēs teicām pēc spēles centrā, labāk, kā saka, slikta uzvara nekā zaudējuma skaistā spēlē. Nu. Tu biji šodien ļoti nežēlīgs pret savu bijušo komandu. Dankoja vienu bumbu pēc otras. Nu, tā ir bija tā spēle beigās diezgan tāda pašķidra bija. Nebija ilga uzbrukuma, bija ātra spēle. Un varbūt mums tāds patīk labāk. Vai izdevās viss, kas bija iecerēts? Protams, ka nē. Tā nekad nav. Kas varbūt kaut kas bija iecerēts, ko mēs neredzējām? Kas tas bija? Nu, mūsu aizsardzība pirmajā puslaikā nesanāca tas, ko bijām plānojuši. To mēs mainījām, vairākas reizes mainījām. Nu, beigās rezultāts pozitīvs. Vai tev palīdzēja tas, ka tu spēlēji tieši Liepājas zālē šodien? Nezinu, baigi par to nedomāju. Parasta spēle, parasta zāle. Tu šodien lidoji. Iespējams, ka tā ir Liepāja. Varbūt. Man te patīk tiešām. Nu, paldies par spēli tev.